Mačā Kerbašs. Kerbašs pamālu dodas uz priekšu. Kerbašs saspēlē visā veikli. Kas tas par izklupienu? Edhere! 1-0! Edhere un vārtī ir ieskaitīti, lai gan tur roponē, bet, nu, man liekas, tur arī bija jābūt 11 metru sodas stieram. Ja netiktu šī piespēle dabūt līdz adresātam, savus pirmos vārdus virslīgā un tikai ceturtie vārti Spartakam vispār šos. Un šī ir pirmie vārti Edheram virslīgā.